Jelgava sirds sāpes, miera iela, tas ir tranzīta ceļš, pats ir viss ceļš. Šeit katru dienu 25 tūkstoši cilvēki brauca uz Rīgu. Tieši tāpēc, ka šeit netālu ir lietuviešu granica, šeit katru dienu brauca čuk-čuk-čuk ļoti lielas fūras. O! Redzat? Nevaro! Priekš kam uztaisīt vienu reizi normālu foršu ceļu, ja var vienkārši katru sezonu lāpīt pa bedrītēm. Satiksmes ministrija katru gadu abišājiet nofinansēt šo projektu. Bet kad nāk brīdis iedot šito naudiņu, tik daudz naudiņus uz šo projektu nav. Bet kā viņi sola, tas jau ir ļoti lielais solis. Visvarīgākais ir runas, nevis dzīstvie. Lapšīčku nauši neviens necela. Es šeit promokla, ka slapja kūrčka. Ceru, ka mana stāvēšana šeit nebūs zrā. Nu, miera iela vispār nav mierīga. Viņa ir tāda satriecoša. Ilgavnieks, uzraksti komentāros, vai tev ir miers, kad tu brauci pa miera ielā. Piesako.